Vilciens brauc līdz stacijai Skulte. Zemitāni. Nākamā pietura – Brasa. Brasa. Nākamā pietura – Sarkandaugava. Sarkandaugava. Nākamā pietura – Mangaļi. Mangaļi. Nākamā pietura – Ziemeļblāzma. Ziemeļblāzma. Nākamā pietura – Vecdaugava. Vecdaugava. Nākamā pietura – Vecāķi. Vecāķi. Nākamā pietura – Kalnsgale. Kalnsgale. Nākamā pietura – Garciems. Garciems. Nākamā pietura – Garupe. Garupe. Nākamā pietura – Sarnikava. Sarnikava. Nākamā pietura – Gauja. Gauja. Nākamā pietura – Lilaste. Lilaste. Nākamā pietura – Inčupe. Inčupe. Nākamā pietura – Pavaži. Pavaži. Nākamā pietura – Saulkrasti. Saulkrasti. Nākamā pietura – Ķīšupe. Ķīšupe. Nākamā pietura – Zvejnieksiels. Zvejnieksiels. Nākamā pietura – Skulte. Gala stacija – Skulte. Uzmanību! Durvis aizveras!